Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies Kristus vārdos no kalna sprediķa Mateja evaņģēlija 5. Nodaļā, kur sākot ar 20. Pantu tā mēs lasam. Jo es jums saku, ja jūsu taisnība, nav labāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs nenāksit Dieva valstībā. Jūs esat dzirdējuši, ka vecajiem ir sacīts, tev nebūs nokaut, un kas nokauj, tas sodāms tiesā. Bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo, tas ir sodāms tiesā. Bet, kas saka uz savu brāli muļķis, ir sodāms augstajā tiesā. Bet, kurš saka bezdievis, tas ir sodāms elles ugunī. Tāpēc, kad tu upurē savu dāvanu uz altāra un tur atminies, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāj tur pat altāra priekšā savu dāvanu, noej un izlīksti pa priekšu ar savu brāli un tad nāc un upurē savu dāvanu. Esi labprātīgs savam pretiniekam bez kavēšanās, kamēr vēl esi ar viņu ceļā, ka pretinieks tev nenodod soģim, un soģis tev nenodod sulainim, un tas tevi neiemet cietumā. Patiesi es tev saku, tu no turienes neizies, kamēr nenomaksāsi pēdējo ar tev. Āmen. Debes Tēvs, mēs tev pateicamies, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus, un mēs tev lūdzam dod mums savu svēto garu, ka mēs varam dzirdēt un uzņemt sevī to, ko tu mums vēlies sacīt, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Strīds ar savu tuvāko, ar savu brāli, ir viens no pirmajiem un galvenajiem Bībeles tematiem. Atcerēsimies kaut vai tikai to, ka pati pirmā Bībelē aprakstītā nāve nav viss kāds Dieva darbs, kaut gan Dievs bija brīdinājis pirmo cilvēku, ka tajā dienā, kad viņš ēdīs no aizliegtā koka augļiem, tu mirdams mirsi, Dievs bija teicis. Bet pirmā nāve nav Dieva darbs. Pirmā aprakstītā nāve rodas no strīda starp diviem brāļiem. Kainu un Ābelu. Un kopš Kaina un Ābela laikiem, tas tad kļūst par sarkano pavedienu cauri visam Bībeles tekstam, kur tiek dažādos veidos aprakstīts, kā mēs cilvēki nemākam sadzīvot, kā mēs viens otram daram pāri. Tas tiek tik spēcīgi aprakstīts, ka ne jau velti daudzi sūdzas, ka viņi nemaz nespēja lasīt veco derību, pārmērīgās varmācības un asins izliešanas dēļ. Tikai šī varmācība jau tiek īstenot vienmēr caur cilvēku pašu izvēlē. Nu, lūk, šajā kontekstā mēs tad arī lasam tikko dzirdēto fragmentu no Jēzus kalna sprediķa. Un kā jau varbūt daudziem no jums tas ir zināms, kalnu sprediķi var lasīt no ļoti atšķirīgiem skatu punktiem. Ir, piemēram, cilvēki, kuri tajā saskata kādas tālas nākotnes, nu tādas ideālās sabiedrības aprakstu, ko Jēzus mums ir devis, un kam ir maz sakara ar reālo mūsdienu realitāti. Un tāpēc labākajā gadījumā, kā mēs varam kalnu sprediķi lietot, ir to lasīt un saprast, ka mēs to visu nedaram un nonākt pie vienas grēku nožēles. Citi savukārt ir teikuši, ka Te iet runa par tādiem evaņģēliskajiem padomiem, kā viņi ir teikuši, kas nav jāievēro gluži visiem, bet, piemēram, mūkiem vai kādiem citiem īpaši svētiem cilvēkiem, viņiem vajadzētu dzīvot pēc kalna sprediķa noteikumiem. Un tomēr mūsdienās aizvien skaļāk ir dzirdams to pētnieku balsis, kuri runā par to, ka kalna sprediķis nebūt nav, idealizēts
pareizo, bet nesasniedzamo cilvēku attiecību apraksts. Un tā vietā mēs tiekam aicināti palūkoties uz šo neparasto tekstu, Jēzus izteikumu un pamācību apkopojumu, kā uz vienu ļoti praktisku tekstu, kurš īstenībā runā par noteiktām metodēm, kā ir iespējams ienest reālas pārmaiņas cilvēku attiecībās un šajā pasaulē kopumā. Pirmajā brīdī šis apgalvojums var jūs pārsteigt, var jautāt, nu kas tad ir īpaši praktisks saskatāms, piemēram, aicinājumā pagriezt otru vaigu, ja tev sit, vai aizliegumā zūdīties nākamās dienas dēļ. Un vai tad cilvēks var tā vienkārši ņemt to un izdarīt? Un tomēr, parasti mums traucē šī teksta tulkojums, kas vienlaiks, protams, vienmēr ir arī skaidrojums. Un kristiešu vidū ir iegājušies noteikti skaidrojumi, kas ļoti spēcīgi ietekmē veidu, kā mēs vispār dzirdam šos vārdus, tā, ka mēs vairs nemaz nespējam to uzlūkot ar svaigu, nu, ja tā var teikt, neitrālu skatījumu. Nu, piemēram, jūs visi esat dzirdējuši slaveno izteikumu, jums nebūs ļaunumam pretī stāvēt. Un, kad mēs to dzirdam šādā formātā iztulkot, mēs varam to saprast kā aicinājumu uz pasīvu ļaušanos visādu veidu neiedzībām, ja tu redzi ļaunumu, nestājies tam pretī. Kaut gan daudz pareizāk būtu to tulkot apmēram tā, neesiet agresīvi pret to, kas ir ļauns. Un tad mēs saprotam, Jēzus neaicina mūs ignorēt ļaunu. Viņš aicina pretoties. Tikai viņš saka, nekļūstiet agresīvi, tad, kad jūs redzat kaut ko ļaunu. Jo ļaunu nevar uzvarēt ar pašu ļaunuma instrumentiem. Tu nevari naidu izbeigt, kļūstot saniknots. Vai, piemēram, šis aicinājums nezūdīties nākamās dienas dēļ? Tas nenozīmē nedomāt par rītdienu. Runa ir par cilvēkam raksturīgo bezjēdzīgo gremdēšanos, iespējamos ļaunajos scenārijos, kur cilvēks vaimanā par visu to, kas varētu notikt, un rezultātā viņš nedara to, ko viņš var izdarīt šobrīd. Viņš palaiž garām reālās iespējas, kas viņam šodien ir. Vai, piemēram, vēl pēdējais piemērs, pats kalna runas sākums, tā saukties svētības vārdi, svētīgi garā nabagie, svētīgi miera nesēji, svētīgi sirdšķīstie. Nezinu, vai jūs to zinat, bet tie ir kļuvuši par visā pasaulē pazīstamas kristīgās izaugsmas un dziedināšanas programmas īsta brīvība pamatu, jo izrādās, ka šie svētības vārdi, ja mēs ar jaunu acis uz tiem paskatamies, tie perfekti saskan ar visiem galvenajiem anonīmo alkoholiķu 12 soļu principiem. Svētīgi garā nabagie, tie, kas atzīst savu vājumu, svētīgs ir šķīstie, kas nododas godīgai sevis izvērtēšanai un tam līdzīgi. Respektīvi, stāsts nav par abstraktiem principiem. Stāsts ir par reāliem instrumentiem, kurus Kristus saviem mācekļiem mācīja. Tikai, diemžēl, mēs nemākam tos lietot. Un ja tā, tad arī šis stāsts par strīdu un izlīgumu ar savu brāli ir lasāms nevis kā abstraktu morāles principu pasludinājums, bet kā dzīves praksē balstīta padomi cilvēkam, kas vēlas piedzīvot evaņģēlī doto jauno dzīvi, brīvību, kādu Kristus mums ir nācis dāvināt. Un tieši tāpēc pēc tam, kad Jēzus kalnas prediķis sākumā uzsver, ka viņš nav nācis atcelt vecās derības likumus un baušus, bet ir nācis tos piepildīt, atkal no jauna mēs to varam dzirdēt, viņš ir nācis mums devis dot instrumentus, ar kuriem mēs varam īstenot to dzīvi, kuru Dievs grib mums dot. Un tad, kad viņš to ir pateicis, viņš tūdaļ sāk savu pamācību ar šo galveno tēmu. To, ko mēs nu pat dzirdējām. Pirmais teikums, kad viņš ķerās pie lietas, ir viņš saka,
ja jūsu taisnība nav labāka par farizēju un rakstu mācītāju taisnību, jūs nenāksit Dievu valstībā. Un atkal mēs varētu teikt, ko viņš ar to grib teikt. Vai viņš grib vienkārši piedraudēt saviem klausītājiem, ka ja jūs neklausīsiet mani, jūs mūžam debesis neredzēsiet? Vai arī ir tā, kā tur rakstīts? Viņš norāda uz mūsu līdšinējās domāšanas un pieejas nepietiekamību, jeb neadekvātumu izvirzītajam mērķim Dievu valstības pieredzē. Tas ir, ko Jēzus saka. Ja jūs neiemācīsieties domāt un rīkoties dziļāk, tālāk, savādāk nekā līdz šim, jūs nekad nesasniegsiet to, pēc kā jūs ilgojaties. Dievu valstību, dziedinātas un sakārtotas attiecības. Ja jūs to būtu varējuši sasniegt pa vecam, jūs jau to būtu izdarījuši. Tur jau tā lieta, ka tas vecais princips nedara. Sakārtotas attiecības nevar sasniegt ar paņēmieniem, kas bija raksturīgi un centrāli šai farizeju un rakstu mācītāju pieeja. Un te varbūt ir vietā mazliet atgādināt, ka šie farizeju un rakstu mācītāji, viņi jau no visas sirds centās Dieva valstību sasniegt. Tas bija viņu dzīves centrs. Un viņi bija pat sapratuši, kā tas ir izdarāms. Ja tas izdarāms vienā vienīgā veidā, kad mēs sākam nopietni īstenot dzīvē Dieva dotos baušus. Mēs dzīvojam tādu dzīvi, kādu Dievs grib mums dot. Tikai jautājums ir, kā mums panākt to, ka šie Dieva likumi tiek ievēroti. Un te nu redzi, farizejs acī ir vajadzīga rūpīga un gudra pieeja. Mums ir ļoti rūpīgi jāpārdomā, ko tad Dievs īstenībā no mums sagaida. Un mums ir jāuzceļ ap katru no Dieva likumiem tā sauktais dzīvžoks, kā viņi to sauc. Tie ir evaņģēlijos pieminētie vecajo likumi, kas nebija nekas cits, kā visādi papildus norādījumi, kas tev ir jāņem vērā, lai baušļi patiešām netiktu pārkāpti. Nu, ja, piemēram, Dievs tev saka, tu nedrīkst ēst no šī koka augļiem, tad drošības labad. Nemaz neskaries tiem klāt un nemaz neņem tos rokā. Ja jūs tev neskarsies klāt, tu pavisam noteikti viņus arī nevarēs apēst, vai ne? Tādā veidā tu būs garantēti ievērojis šo Dieva likumu un Dieva valstība būs tuvāk. Jo Dievs taču ir sacījis, ja mēs būsim viņam uzticīgi, viņš liks savai valstībai atklāties. Bet ar ko atšķiras Jēzus pieeja? Viņš norāda saviem mācekļiem, ka šādi papildus likumi nav pietiekama pieeja, lai cilvēks varētu ieiet Dievu valstībā. Tas, kas mums ir vajadzīgs, ir nevis papildus likumu pakete, kaut kādi vēl sīkāki norādījumi, ko mēs nedrīkstam darīt, bet tas, kas ir vajadzīgs, ja mēs gribam ieiet debesu valstībā, ir dziļāka ieskatīšanās cilvēka iekšējos procesos. Gudrība, gudra rīcība, kura iet pretī tam, kas sākumā mums liekas pareizi, bet tā darbojas tāpēc, ka tā ņem vērā neredzamos garīgos likumus. Dvēseles procesus. Un tāpēc centrālais piemērs šeit Jēzum ir tieši likums, kurš saka, tev nebūs nokaut. Tad, kad farizeji dzird šādu bausli, tev nebūs nokaut. Tas, ko viņi dara, viņi tūdaļ metas analizēt, kādas ir iespējamās nokaušanas formas, kādas ir tās situācijas, kurās mēs vilšus un nevilšus viens otru nokaujam, un viņi ieviestu dažādus papildus nosacījumus, kuru mērķis ir nodrošināt to, ka neviens nekad nekādā veidā netiek nokauts. Un varbūt tiktu pastiprinātas soda sankcijas, ka tas, kas ir nokāvis, ir sodāms augstajā tiesā, tas, kas ir daļēji nokāvis, ir vienkārši tiesājams. Un jūs piekritīsiet, ka zināmi rezultāti ar šādu pieeju šķiet ir sasniedzami. Cilvēki baidās, nokauti, viņi ir informēti, kas ar viņiem tad būs. Viņi zin par visādiem slēptiem veidiem, kā tas var notikt, viņi apzinās sekas, un viņi to nedarīs, lai gluži vienkārši sevi pasargāt. Redziet,
sabiedrība tuvojas Dieva valstībai. Jā, varbūt tādā veidā tā tuvojas Dieva valstībai, bet šādā veidā nekad Dieva valstība netiks sasniegta, sacīt Jēzus. Jo tā vietā Jēzus saka, tiesai būtu jāsākas nevis tad, kad kāds kaut ko jau ir izdarījis, un kāds jau ir nokauts un beigts pa galam. Bet tai būtu jāsākas jau tad, kad vēl tikai sāk krāties dusmas, aizvainojums, pirmie naidīgie izteikumi sāk parādīties. Kaut arī sākumā tas liekas, nu tas vēl galīgi nav nekas bīstams. Tieši tur izšķirs visi tālākie notikumi. Bieži vien dusmas ir ļoti redzamas, vai ne? Bet dažkārt dusmas var būt arī ļoti labi apslēptas. Gan no citiem, gan dažkārt arī pašam no sevis. Un līdz ar to, protams, Jēzus aicinājums tiesāt par dusmām ir tikai metafora. Bet mērķis ir parādīt, ka visi ļaunie procesi attiecībās cilvēku starpā vienmēr sākas individuālajā līmenī. Tad, kad tu redzi problēmas attiecībās ar otru cilvēku, tas jau ir tikai beigu rezultāts. Nokaušana ir tikai galējā forma un izpausme. Tajā parādās cilvēka principiālā nespēja tikt galā ar savu iekšējo aizvainojumu un dusmām. Vai varbūt kādu citu diskomfortu, kas cilvēkā ir, un kam beigās cilvēks neredz vairs nekādu citu risinājumu, kā vienkārši paliekot agresīvam un ļaunam pret tiem, kas man dara pāri. Un tāpēc tas, ko Jēzus izdara, mums varbūt mazliet nepierastā veidā, viņš rāda virzienu uz iekšu. Viņš saka, tad jau dusmas ir sodāmas cilvēku tiesas priekšā. Ja kāds sāk ļaunus vārdus sacīt un lamāties, tad jau tas ir sodāmas visaugstākajā instancē. Bet, ja tu sāc kādu saukt par bezdievi, tad, ja es saku, tas ir jau sodāms Gehennas ugunīs vai Elis ugunīs. Un par šo pēdējo ir vēl īpašs stāsts. Jo redziet, nosaukt kādu cilvēku par bezdievi, tā laika sabiedrībā nozīmē kūdīt citus pret šo cilvēku. Sakot, ka viņš ir tas, kā dēļ Dievs neļauj mums dzīvot. Saukt kādu par bezdievu nozīmē sagatavot ceļu tam, lai šis mans ienaidnieks kļūtu par grēkāzi, ko sabiedrība manā vietā ir gatava sodīt un iznīcināt. Un tāpēc Jēzus saka, viena lieta ir dusmoties, nākamā lieta ir pateikt dusmīgu vārdu, muļķis, bet pavisam cita lieta ir sacīt, tu esi nodevējis, tu esi bezdievis, tu esi ļauns. Tad jau tu sāc vērbt intrigas, lai otru slepeni iznīcinātu, kurinātu naidu pret šo cilvēku. Un tā ir lieta, kura nenoved pie Dieva valstības. Tu nevien neesi nokāvis. Tu esi cīnījies ar bezdieviem. Bet tas ir ceļš, kas ved uz elli. Kas tad citu, Jēzus mācībā visbiežāk nozīmē nepāraujamu vardarbības ciklu. Cilvēku attiecībās, kas beigās kā atvers visus iesūts un iznīcina. Mēs varam modernajās ziņās ik pa brīdim to lasīt un redzēt savām acīm. Kā tas ir, ka cilvēki iznīcina bezdievjus, iznīcina visādus sliktos. Un rezultātā aiz viņiem paliek neskaitām upuru un drupu kaudzes. Nu, bet ko tad darīt? Dusmā. Jēzus saka, pamaz ir farizēja taisnība, kas saka vienkārši, nu, nedrīkst sist otram cilvēkam. Tā vietā Jēzus māca, ka ir tikai viens ceļš. Ja arī šī ir mūsu galvenā problēma, ka mēs nemākam viens ar otru dzīvot kopā bez dusmām, bez tā, ka mēs daram viens otram pāri, tad ziniet, kas mums ir jādara? Mums šī
izlīkšana ar savu tuvāko ir jāpadara par mūsu reliģisko, garīgo centienu galveno tēmu. Vecās derības reliģijas centrā bija upurēšana. Tas bija pats svētākais pienākums. Ja nu tev kaut kas ir jādara, tad tev ir jāpienes upurs īstajā laikā. Pats labākais, nevainojamākais. Ar to viss tiek risināts. Un iedomājieties, kā tas skan tā laika cilvēka ausīm, kad Jēzus saka, zini ko, ja tu nāc upurēt un pēkšņi atceries, ka ir kāds cilvēks, ar kuru tu esi nemierā, tad noliec iecerēto upuru Dievam turpat altāra priekšā un vispirms ej un runā ar savu brāli. Tas ir kaut kas pilnīgi nedzirdēts. Kas notiks, ja visi tā darīs? Tad jau templis būs pilns ar pamestām dāvanām, kurām visticamāk, starp citu daudzos gadījumos, neviens tā arī vairs neatnāks atpakaļ. Bet mēs saprotam Jēzus mācības akcentu. Viņš saka, nav svarīgāka principa. Par izlīkšanu. Tas ir galvenais upurs. Tā ir visa lietas būtība. Tā ir patiesā kalpošana Dievam. Un nemaldīni sevi, neradi kaut kādu garīgumu, kas nododas visādām ilūzijām, cik tu esi svēts, cik liels upurs tu pienes Dievam, ja novārtā paliek šī elementārā realitāte, ka tava sirds ir pilna dusmu. Un tu dzīvo tādu dzīvi, ka citi ir aizvainoti. Ja tā ir, noliec visu nost, beidz sevi mānīt, noliec visu nost un ej un runā. Noliec šo jautājumu pašā savas dzīves centrā un tad tev ir cerība, ka tas sāks risināties. Es saku cerību, tāpēc, ka Jēzus sniedz vienu ļoti uzskatāmu piemēru no reālās dzīves. Viņš saka, nu vai tad nav tā? Ka tad, kad tu esi iekūlies pa tiešām nopietnā ķezā, kur kāds ir pa īstam niknas uz tevi un viņam ir taisnība, kas tev draud ar nopietnām sekām, ka tev to daļu saņems ciet. Tanī brīdī, draugs, tu vairs nenodarbojies ar niekiem. Tu ej un runā ar šiem cilvēkiem, tu mēģini izlīgt, pirms viņš tev ir nodevis tiesai, tu mēģini atrast kaut kādu risinājumu, tu izmēģini visu kaut ko, lai tikai varētu vienoties, jo tu zini, ka pretējā gadījumā sākas ir nenovēršams. Lūk, tādai ir jābūt mūsu attieksmei arī pret šietam sīkajiem, ikdienišķajiem konfliktiem. Jo tā ir milzīga ilūzija, saka Jēzus, domāt, ka dusmas pāries pašas no sevis, ka gan jau aizvainojums vienkārši kaut kur izgaisīs un problēmas atrisināsies bez mūsu līdzdaļas. Tā ir ilūzija. Ignorējot šos pirmos signālus, mēs kāpjam lejā. Ar visiem saviem upuriem, ar visām savām brīnišķīgajām lūkšanām, mēs ejam uz elli. Vai cik nepatīkami to dzirdēt. Un tāpēc Jēzus saka, pamet visu un runā ar savu brāli, ar savu tuvāko. Starp citu, tieši tāds pats bija Dieva padoms Kainam, kad viņš viņam teica, risini savas dusmas, nekrāj tās, jo sakrājušās tās tevi iznīcinās. Un tā arī bija. Kains kļuva par slepkalu, kam nav vietas zem saules. Un tāpēc šeit nav runa par abstraktām lietām, bet šeit ir praktiskais padoms. Ja tu esi dusmīgs uz kādu, vai tu zini, ka kāds ir dusmīgs uz tevi, tad nepaļaujies pārāk uz tiem, kas saka, vēl jau tu neko neesi nokāvis, gan jau viss tāpat būs labi. Grēks stāv tavu durvju priekšā. Un tagad tu esi Dievu priekšā savās lūkšanās, tad atceries, ka galvenais, ko Dievs no tevis sagaida, ir mīlestība. Prasi no Dieva spēku, atstāj visu un dodies runāt. Piezvani. Satiecies, uzraksti vēstuli, runā un raksti tā, ka tajā ir jūtama tavas sirds, pienes Dievam par upuri,
savu sirdi, sevi pašu, savu egoismu, savu paštaisnību. Varbūt tev ir taisnība un varbūt tas otrs pat daudz uz tevi dusmojas. Pienes šo upuri. Sper pirmo soli. Tas nav nekas neiespējams. Tas būs tavs upuris. Un ja tavs brālis tevi atraidīs, tā būs viņa izvēle. Bet tu sevī būsi paturējis Dievu valstību. Tu būsi viņas daļa. Un Dievs tevi nepametīs. Bet varbūt, ka notiek brīnums. Un tu šodien no jauna iemanto savu brāli, un tu to upuru dāvanu vari pārvērst par to baroto teļu, ko tu nokauj, jo tu priecājies kopā ar savu brāli, ko esi atgūvis. Jēzus saka, Dieva valstība nevar sasniegt ar likumiem. To nevar sasniegt ar to, ka tu mēģini panākt taisnību. Bet Dieva valstība nav arī tālu. Tā nav neaizsniedzama. Katras dzīves brīdis ir iespēja tai no jauna sākties un no jauna izpausties. Bet tu pamēģini. Negaidi uz brīdi, kad būs par vēlu. Negaidi uz ārējām lietām. Esi labprātīgs ar savu pretinieku šodien, kamēr tu esi vēl ceļā. Un tu redzēsi, kāds neticam liels spēks. Tam ir. Āmen.